Rīgā E5 divīzijā. Ar jums šodien komentētāja kungs Ivo Ivanovs. Kā ierasts, gaidīšu komentārus, jautājumus YouTube. Rakstam, komentējam, parunāsimies un izbaudīsim šo brīnišķīgo hokeja spēli, jo šī spēle solās būs tiešām spraiga. Abas komandas spēcīgas, pēdējā laikā dažādas sekmes, kas seko vairāk Ogres smēšeriem, zina, par ko ir runa, bet bija arī iespēja aprunāties ar komandas ģenerālmenedžeri un iedeva nelielu ieskatu, kas tad notiek īsti komandā, bet par to arī spēles gaitā parunāsim. Kā jau minēju, tātad Ogres smēšers pret Vikingiem šodien spēlē. Abām komandām ļoti, ļoti svarīgi punkti nepieciešami. Ļoti spraigas situācijas ir tabulā. Smēšers spēlē ziemeļos ar 23 punktiem. Šobrīd atrodas 3. vietā, bet jāsaka, ir 3 komandām vienāds punktu skaits. Bet Tukuma brāļiem 3 ir par vienu spēli mazāk. Un 4. vietā ir arī Minotaur ar 21 punktu. Tā kā ļoti, ļoti katra spēle ir svarīga un palikuši tikai 3 spēles, starp citu, ieskaitot šo. Bet Vikingiem 27 punkti un 4. vieta, un 3. vietā ir Rotas komanda, pret ko arī sestdien spēlēja Ogres smēšers komanda. Un, Vikingi 4. vietā ar 27 punktiem un šobrīd ārpus play-offa vietas. Spēle iesākusies, pirmās maiņas, smēšeriem beidzot arī 3 maiņas. Sestdien, kā jau minēju, spēlēja Tukumā izbraukuma spēle pret Rotas komandu. Rotas atrodas tabulas augšpusē. Jāsaka, bija ļoti, ļoti saturīga spēle, sīva spēle, bet Ogres smēšers pēdējās spēlēs problemātiski ar vārtu gūmiem. Līdz ar to, diemžēl, nācās piekāpties Rotas komandai un tagad jau pēc lieliskas sezonas sākuma tagad jau jācīnās arī par play-off vietu, kā jau to dara visas komandas. Pirmais mētiens arī pie Roberta Mukāna vārtiem no zilās līnijas. Vikings nostājušies uzbrukuma zonā, saspēlējās. Šeit labi ielaužās uz metienu, 16. numurs un ļoti laba izspēle uz tukšiem vārtiem, bet beigās neizdodas uzmest vārtiem. Šeit uzmetiens. Roberts Mukāns pasito tālāk. Un turpinās Vikingu uzbrukums šeit. Neizdodas Ogrē nokontrolēt ripu un nebūs uzbrukums, bet pacīnīsies laukuma stūrī. Šeit neliels grūdienis, bet nekā bīstama. Ko es noteikti gribu izcelt un lai jūs pavērojat, tas ir Miks Lejnieks no Vikingu komandas 63. numurs. Kāpēc? Jo viņš ir E5 divīzijas rezultatīvākais spēlētājs ar diezgan labu atrāvienu. Šīm uzbrucējiem ir 22 punkti un 2. vietā spēlētājs ir ar 17 punktiem. Tā kā, ļoti ir izcēlies ar rezultatīvitāti šis spēlētājs. Redzēsim, kā šodien viņam veiksies. Pavērosim, kas tad Lācītim ir vēderā un ko viņš spēj. Neilands cīnās uzbrukuma zonās smēšeriem, bet neizdodas nokontrolēt ripu. Un jau uzbrukumā dodas Vikings komandā. Pazaudē Nūju Komkovs. Komkovs ir apmainījies pozīcijām ar Neilandu. Neilands ierasti spēlēja centra pozīciju, šeit labs mētiens garām vārtiem. Neilands parasti spēlēja 3. virknējumā centra pozīcijā, bet šodien arī ielikts labajā pusē un Konkos attiecīgi centra pozīcijā. Pirmais spēles pārmetiens. Iemetiens būs pie Roberta Mukāna sargātajiem vārtiem. Iemetienu izdodas uzvarēt Vikings komandai, izspēlo zilo līniju. Stančiks atpakaļ aizvērtē. Ļauj kontrolēt pagaidām spēli Ogres smēšers. Saspēlējas pa perimetru uz ļoti labs, viltīgs metiens. Vai gamakā vai uz pielabošanu 40. numuram, kas ir Rozenbergs Ronalds. Vārta priekšā pie ripas netika. Roberts fiksē ripu. Kā jau minēju, tāds sarežģītāks nogrieznis Ogres smēšers komandai, tāpēc ļoti ceram uz veiksmīgāku sniegumu, protams, arī Vikingu izpildījumā, lai ļoti skaista mums šī 26. janvāra spēle pievakarē pirmdienā Ogres ledushallē. Vairāk spēles sākumā ripu kontrolē Vikings, to arī ļauj Ogre pa perimetru spēlē Vikings, bet pagaidām nav ļoti nekas bīstams izveidojies, neskaitot to skaisto izspēli uz tukšiem vārtiem, kur neizdevās uzmest pa vārtiem. Abruņo Vikingus smēšers un dosies pirmajā pilnvērtīgajā uzbrukumā šovakar. Vilhoviks numur 3 ieslidojas.
Ar ātrumu mēģinās tikt zonā. Tur priekšā spēlētājs Said. Veikli mēģināja pamest ripu gar bortu un ielausties iekšā, bet nolasīja šo maiņkustību aizsargs. Šeit vai izdosies Ogrē beidzot nostāties. Viltīgs metiens no mīnus leņķa un arī gan arī kaut kā iekuleņo ripa vārtos, bet tas nenotiek. Turpinās uzbrukums. Ar ripu Ramats, arī viens no komandas līderiem, kapteinis iepriekšējā spēlē sestdien arī guva vienīgus komandas vārtus pret Rotas komandu. Cerēsim, ka arī šodien izdosies rezultatīvs sniegums. Kā ierasts Ogres ledus hallē, lai arī kāda būtu diena, pirmdiena vai svētdiena. Pārsvarā tās ir pirmdienas, bet ļoti liels pulciņš vienmēr ierodas atbalstīt savu komandu. Un pat ja šobrīd ir sarežģītāks nogrieznis, tāpat atbalsta komandu un ticas komandas spēkiem. Noteikti arī jāatgādina, ka komanda ir dibināta 25.–26. gada sezonā, jeb tikai šajā sezonā komanda ir izveidota un ir debitējusi, tāpēc, kurā vēl sezonā būs augšas un lejas, ja ne pirmajā sezonā ir jāatrod sava spēle. Protams, ļoti labi, ka izdevās labs sākums, kas arī šobrīd ļauj atrasties tabulā tādā situācijā, ka vēl var cīnīties par play-off un noteikti arī cīnās. Bet jā, tagad tāds sarežģītāks nogrieznis, problemātiski ir gūt vārtus, līdz ar to arī tad spēles ir grūti uzvarēt. Bet ļoti iespējams viss šodien mainīsies, jo, kā jau minēju, aprunājos arī ar GM, Ogres Smashers, Roberto Mukano. Un jā, sacīja, ka, protams, spēlētāji apzinās, ka ir sarežģīts nogrieznis, bet viņi zina, ko viņi spēj, jo sezonas sākumā to arī parādīja. Un tiek ieliktas lielas pūles treniņos un jau var just spēlētāji un ir labs gars, kad lēnām tā spēle atgriežas. Ir labas izspēles aizsardzības, teiktu, ka arī laba. Neielaiž daudz komanda spēlē, katru spēle sīvi, bet tomēr, ja tu negūsti vārtus, ir arī grūti uzvarēt spēles. Bet jā, komanda tic saviem spēkiem un tic, ka ar spēli no spēles, izspēli no izspēles uzlabosies sniegums un izdosies precīzāk. Metiens šeit neveiksmīgi. Jākapsons 24. numurs nospēlē vārtu priekšā. Uzdāvināja ripu, perfektā situācijā Vikings spēlētājiem, bet Roberts Mukans glābi komandu. Mums ir arī pirmais noraidījums šajā spēlē, nospēlēts 5 minūtes 25 sekundes, un noraidītais ir neviens cits kā Locāns Tomas. Arī ļoti perspektīvs spēlētājs, labas rokas, labas maņkustības, bet jā. Jācenšas gūt vārti. Komandai ļoti vajag to dzirkstelīti atrast, to spāru, un tad jau maisam gals būs vaļā un viss aizies. Šeit iespēja pretuzbrukumā. Kas mums tur skrien? Smelters labi uzmet mazākumā. 10. numurs arī turpinās, paklupināts arī neveiksmīgi krīt pret ledu ar ķīveri, bet tiesnesis saka spēlēm tālāk. Skatīsimies, ko Vikings mums iespējas vairākumā. Šeit bloķēts metiens, Neilans paša aizliedzīgi nospēlē. IKP Eriks tautā dēvētais. Lieliski kāda spēlētājiem. 40. numurs aiz vārtiem, 94. Mēģinās nostāties Vikings. Pie ripas pieminētais Lejnieks, 63. numurs Miks. Arī varam pavērot šeit tāds kā uzmetiens Roberts Mukans. Fiksē ripu, pagaidām diezgan daudz metieni, daudz jāstrādā Robertam, kā jau visās spēlēs. Roberts main goalī, ja pamet vārtsargs Ogres Smasheriem, un jau 13 spēles ir aizvadīts šī 14. komandas otrs vārtsargs, tāds kā emergency goalī, bet arī ļoti svarīga komandas sastāvdaļa aizvadījis 2 spēles. Bet šodien, cik skatos, soliņa nav, tāpēc Robertam Mukānam tiek pilnīgi viss kredīts un uzticība. Pagaidām Vikingiem vairākums, nav izdevies nostāties. Labi Smashers nolasa piespēles un, pareizi spēlē 4. numurs Markus Šmats. Nav ko riskēt, protams, ja ir iespēja var aizskriet uzbrukumā. Bet šeit Ramats apzog. Labi mēģināts, apslidoja vārtus. Mēģināja pārspēt Aleksandru Beļikovu. Vikings vārtsargu nesapratās tur Vikings aizsardzība un vārtsargs, tāpēc Ramatam bija atstāta ripa. Mēģināja ātri apslidot vārtus un arī gūt vārtus, bet Aleksandrs situāciju nolasa un paspēja pārvietoties. MS7, paldies par labiem vārdiem. Esmu viens no Smashers
komentētājiem sestdien arī bija ļoti tiešām bauda skatīties. Pats, diemžēl, netiku, bet bija bauda skatīties, kā Matīs Sīviņš un klausīties, kā komentēja spēli. Izbaudīju sestdienā šo Ogres Smashers sniegumu. Spēle turpinās, gandrīz 7 sekundes nospēlētas, 25 sekundes vēl vairākumā Vikings komandai. Skatīsimies, vai izdosies vēl kaut kas bīstams šajā vairākumā. Uzvarēts iemetiens. Saspēlē, atpakaļ uz zilo. Nu, šeit gandrīz apzaga aizsargu uz zilās līnijas, bet turpinās Vikings uzbrukums. Šeit uz laukuma vidu, atvainojos, vārtu priekšā mēģināja iemest ripu, bet ļoti labi tur nospēlēja Bērziņš šeit aizsardzībā un deaktivizēja šo uzbrucēju ar spēka paņēmienu. Šeit Bērziņš arī tikko aizsardzībā nospēlē, nu jau raujās uzbrukumā, meklēs partneris, galva paceltā, izspēlē. Ok, Jēkabsonam 24. numurs no zilās metiens. Ne tas veiksmīgākais, bet tomēr tikai ar metieniem arī sanāks piešaut šo tēmekli. Šeit, jā, zona nepaspēja, diemžēl. 9. numurs Skopāns Uģis arī viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem pamest zonu un būs iemetiens neitrālajā zonā. Cīņa viduszonā. Šeit Neilants netika pie ripas, bet tomēr veiksmīgi to pasuc priekšu, lai nesanāk kāds bīstams uzbrukums Vikings komandai. Ar ripu Smashers aizsardzības zonā, meklēs partnerus uz priekšu. Pagaidām Ogrei nepārāk labi vadās uzbrukums. Vikings līdz šim kontrolē spēli. Tikai ir pats sanākuši ātrie uzbrukumi Ogrei un pagaidām nav sanācis nospēlēt, nostāties, bet jā, tikko tomēr bija arī mazākums. Vikings varēja izklausties uzbrukums zonā, lai gan nekas pārāk bīstams nesanāca. Iemetiens pie Aleksandra Beļikova vārtiem. Tikai 3. 3 spēles ir aizvadītas Aleksandram, šī ir 4. Jāsaka, arī noteikti ir 2. vārdsargs, ja jau tik maz spēles aizvadīts, arī atvairīto procents nav tik labs varbūt. 85,90 un karjera 83,90, atvainojos, 83,24. Tā kā, nu, šo zonu sniegums ir nedaudz uzlabojies, bet ir kur pielikt. Un Robertam, ja jau mēs par procentiem un statistiku runājam, kamēr es pētu statistiku. Tāds neveikls uzbrukums, it kā nekas bīstams, bet pieliek nūju, pielabo, un Roberts Mūkāns ir pārspēts 1-0. Vikings izraujās vadībā. Jā, skatīsimies atkārtojumā, kas mums tur ir noticis. Vai arī, nē, to nākamajā vārtu gūmā. Bet jā, bija piespēle pat ne vārtu priekšā, piespēle uz malu. Nebija gluži metiens, pielika hokeja nūju savu zīzlī, pielaboja metienu, un tas pielabojums ir veiksmīgs. Jā. Vikingi izvirzās vadībā šajā ļoti nozīmīgajā spēlē. Ogres Smešeriem jāsaņemās, jāgūst beidzot vārti. Šeit laba iespēja nenokontrolē Rāmats kapteinis ripu. Dod uz priekšu Vikings. Netiek apbruņots Ogres Smešers aizsargs šeit, nu jāskan. Hop. Rāmats kapteinis apbruņots. Nebija ātrumā. Tagad Vikings kārtēs uzbrukums. Labs ātrums, ļoti ražīgs spēlētājs. 40. numurs apzakts. Pārāk ilgi domāja, ko darīt. Vilhoviks nocīnās, bet arī Vilhoviks tiek apzakts. Tā kā, nu, tā, jā. Spēlētāji ļoti tuvu spēlē viens pie otra, katrs ņem savu un ir ļoti maz laika izdomāt, ko darīt šeit. 40. numurs. Rozenbergs Ronalds jau pieminētais spēcīgi šķēla. Vārtu priekšā neviena nebija. Varēja arī izmēģināt šo veiksmi. Bite! Vārti! Lieliski! Labi, ļoti labi izdodas ātri atgūt neizšķirtu 1-1. Beidzot, nu svarīgi, ļoti svarīgi komandai gūt vārtus, atgūt šo dzirksteli. Maisam gals vaļā ir noteikti un gaidīsim vēl vārtus. Vārtu autors Vilhoviks, bīte numur 77, deva uz vārtu. Viens rezultāts. Ļoti ātri izdevās izlīdzināt rezultātu. Un, jā, ļoti labi. Būs, šeit ir nobloķēts metiens.
Jēkabsons 24. Un vēl viens šķēliens. Ripa. Wow. Cik mums te bīstami momenti bija vienlaikus, kad nepaspēja pat izsekot līdzi. Sākumā Jēkabsons 24 sāpīgi nobloķēja Ripu. Pēc tam vēl viens šķēliens. Lūs Nūja. Tāda atlets Ripa vārtu priekšā. Ļoti lieliski iespēja gūt vārtus, bet Roberts Mukāns iznāk uz priekšu. Nolasa situāciju un tvēr Ripu savā lāvenē. Lieliski nospēlē Roberts, notur komandu spēlē 1-1. Labs moments Vikingiem, uzreiz dodas uz priekšu. Uzreiz grib atgūt vadību spēlē. Jāsaka, entuziastos neesmu vēl, man šķiet, līdz šim redzējis, kad plīs Nūja no šķēliena kādam spēlētājiem. Tas padevās šeit, bet jāsaka, situācija arī bija tāda, kad bija jāliek viss tas spēks. Bija jāliek viss spēks metienā. Šeit 3-1 iespēja. Vārtī! Locāns Tomas gūst otros vārtus nepilnu 2 vai pat 1 minūtes laikā. Kā jau minēju, maisam gals vaļā, gaidām vārtus. Ogrei tas ļoti ir vajadzīgs. Tomas Locāns 3-1 izslidoja. Sākumā jau gribēju teikt, noskopojās, bet veiksmīgi atlica vēlreiz Tomasam Ripa. Izdarīja atkārtotu metienu, un tur jau pozīcijā vairs nebija Aleksandrs Beļģikovs, un 2-1 Ogre izvirzās vadībā. Svarīgi Ogrei gūt vārtus. Jā, pirmais periods, 10 minūtes gandrīz nospēlēt, tas ir ļoti rezultīvs mūsu hokejs. Interesantāk mums, interesantāk spēlētājiem. Un izskatās, ka mums gaidāms ļoti rezultīvs duelis. Šais svarīgais duelis par play-off pozīciju. Abām komandām palikušas 2 vai 3 spēles. Ogrei 3 neesmu droši par Vikingiem, bet arī ne vairāk kā 2 vai 3. Jā, 3-1 pieļāva Vikingi izgājieni. Ogre to izmanto, tomēr, jā. Varbūt nākamreiz jādomā par piespēlēm, bet ja jau gūst vārtus, ko es vispār te runāju. Rezultīvs uzbrukums ir rezultīvs uzbrukums. Tā turpināt, jāgūst vārti kā vien māk. Ja tas nav izdevies pārāk ražīgi pēdējās, nezinu cik spēlēs, zaudējumu virkne ir iekrājusies, tāpēc, skatīsimies, vai Ogrei beidzot izdosies atgriezties uz uzvaras takas. Šeit Golčens labi nospēlē. Labs metiens, pats arī Ogres smēšers Neilans šķiet nobloķēja šo metienu un līdz Aleksandram Ripa netika. Šeit Golčsteins turpina labi cīnīties ar numuru 16. Nav tāds man sarakstā, laikam kāds komandas biedra. Krekls šeit bīstami. Roberts atsita Ripu. Atkārtoti metieni, bet ugunsgrēks ir nodzēsts pie Ogres vārtiem. Šeit Neilans saņēma uz zilās Ripu. Nedaudz tiek iegrūsts mugurā, bet tur ar inerci. Piekritīšu tiesnešiem, ka nebija noteikumi pārkāpums. 16. numurs ieslido, apslido. Spēlētāju šeit atkal ugunsgrēks neliels. Aizsargiem ļoti jāuzmanās uz šīm atlēkošajām ripām. Robertam pagaidām cimdā ar pirmo piegājienu nenotver ripu un nenofiksē to, tāpēc ir šīs atlēkošās ripas. Un jau cik uzbrukums pēc kārtas ir iespēja Vikingiem veidot, mest atkārtotus metienus, kas jau, kā zināms, ir ļoti bīstams, jā. Nav priekšā kāds aizsargs, kas palīdzēs Robertam. Vikingi uzvar iemetienu, meklē partnerus, tas neizdodas. Daudz metienu un pozīcijas ir tieši vidusdaļā. Kā šīs moments, piemēram, ļoti labi viens otru kaut kā atrod un izkārto, kad ir brīvs metiens no vārtu priekšas, no tā ir jāuzmanās Ogrei. Bet ļoti jāuzteic Vikingiem par šādu momentu izveidi šeit. Iespēja. Vilkoviks labi mēģināja Bītai iespēlēt, bet nedaudz neprecīzi, bet tas nekas, uzbrukums turpinās. Bīta laužas vārtu priekšu. Jābūt 2 minūtēm, manuprāt, un neizdodas uzmest. Ripa jau bija mīnus leņķī, nebija ātrumam. Vilkoviks kaut kā mēģināja uzmest, bet tomēr neizdās. Un uzbrukums turpinās. Atkal kāda izdevība, cik atliekošās Ripas Rāmats. Ripa nofiksēta un grūstīšanās vārtu priekšā. Kapteinis nepaļauja šīm provokācijām, tomēr Vilkoviku tur pūrina kārtīgi. Bet kāds uzbrukums, cik metieni, cik iespējas uz atlēkošajām, bet nebija tādas situācijas, ka smuki ērti atlet šī Ripa. Bija vienmēr jāpasniedzas tai klāt, vai Ripa jau bija mīnus leņķī un neizsanāca gūt tukšos vārtos Ripu. Jā, bet ļoti labi izskatās pagaidām. Ja
pirmajā pusperiodā Vikingi kontrolē ripu un spēli, un tad jau Ogre pēc abiem gūtiem vārtiem ir iekarsuši. Grib vēl un vēl šos vārtus gūt šeit atkal. Aleksandrs kā Roberts arī nenofiksē pārsvarā ripu un ar atlēkošās ripas. Jā, ļoti skaists, enerģisks mums ir bijis pirmais periods. Tiekamies otrajā, tagad reklāmas pauze. Kamēr pārtraukums, pastāstīšu nedaudz par mums. Mūsu Instagram un Facebook profilos ieraudzīs labākos spēļu foto, dažādu EHL komandu veidoto saturu un stāstus par to, kāpēc viņi izvēlējušies EHL. TikTokā mazliet nenopietnāks saturs. Tagad esmu pilnīgi teļukā, ko? YouTube mums ir 2 kanāli. Spēļu video tiešraižu kanāls, kurš skaties pašlaik, bet brīvā brīdī piesako arī Olibet EHL kanālam, kur atradīs katru mēnešu top 10 momentus un mūsu jaunāko eksperimentu All-Fice podcastu. Olibet Enthusiast Hockey League. Atgriežamies uz otro periodu. Rezultāts 2-1. Ogre vadībā. 2 ātri goli ļauj atrasties vadībā Ogrei. Ļoti aktīvs periods mums bija. Šeit 16. numurs uzreiz dodas uzbrukumā. 16. numurs. Gribētu zināt, kurš tas spēlētājs, jo šodienas sastāvā 16. numura man nav, bet ļoti jau vairākas reizes esmu pieminējis. Tā kā jāuzteic šis spēlētājs. Bet, nezināšu, kas mums tas par džokeri ir. Jā, pirmajās 18 sekundēs uzreiz jau Vikingam bīstams uzbrukums. 16 numurs arī paliek laukumā, iemetiens viņam. Pret Konkovu numur 33 uzvar iemetienā it kā Ogre, bet pie ripas Vikings. Laukuma stūrī ar ripu aizvārtē. Ko izdomās? Šeit ļoti laba izspēle, šīs gols man ļoti patika. Ļoti skaisti izspēlēts gols apmānīja gan visu aizsardzību, gan Robertu Mukānu. It kā jā, Roberts atradās vietā, bet šeit ļoti labi nospēlēja. Aiz vārtiem nomānīja, kad dosies uz priekšu, tomēr nostupējās, vārtsargs palika pie tuvās un principā jau bija tikai jātrāpā tukšo vārtu stūrī. Ļoti veiksmīgi, jā, Vikingi izspēlē šo uzbrukumu. Ja pieminēja pirmajās 18 sekundēs bija bīstams uzbrukums un metiens, tad 30. sekundē jau rezultāts ir izlīdzināts. Treneris būs atradis īstos vārdus. Un sākam visu no gala. Jau 4 vārti gūti. Izskatās, būs ļoti rezultīvs mums duelis. Šeit Asi nospēlē Bita 77. Pārmin vēl pāris vārdus ar pretinieku. Tur uzvar noteikumu robežas. Tiesnesis visu redzēja un, protams, pievērsīs uzmanību šeit. Zona. Jā. To arī fiksēja. Iemetiens būs neitrālajā zonā. Roka bija pacelta, nevarēja spēlēt ar ripu, bet citreiz tā ir drošāk. Lai Ogre neaizskrien uzbrukumā, nospēlē to ripu, lai labāk ir iemetiens. Nē, pat pārmet. Nesaprotu gluži, kāpēc iemetiens ir Vikingu aizsardzības zonā, bet kāda vaina. Komkovs, Ramets atvainojos iemetienā, komandas kapteinis, cīņa par ripu. Pamesta tā uz priekšu 38. numuram Zelmanim Jānim. Bet jau atkal ripa ir Vikingu aizsardzības zonā. Pagaidām nav izcēlies ar kaut kādām metieniem vai skaistām kustībām līgas E5 divīzijas rezultatīvākais spēlētājs, Lēnieks Miks. Ceru arī redzēt kādu meistarstiķi no šī spēlētāja, kurš ar diezgan labu atrāvienu ir pirmajā vietā šeit Vilhovikam. Ātrais uzbrukums!
Labs mētiens, bet tomēr garām vārtiem. Skaisti tēmēs starp kājsargu un Laveni. Vieta, kur vārtsargam ļoti grūti ir norēģēt, bet šoreiz nav precīzs mētiens. Un tikmēr Vikingi, ļoti bīstam būtu ātrums šajā uzbrukumā, tur būtu 2-1 izgājiens, bet tas nenotika. Bite sādzird partneri, Šmatu, izgājiens! Ai, nofiksē rīpu Aleksandrs. Ļoti labi, pilnīgi dzirdēju caur austiņām, kā Biti pasauc Šmats. Viņš viņu sadzird, iedod ātrumā viņam ripu un tie garām aizsargam un izgājiens pret Aleksandru. Aleksandrs ļoti teicami jāskar nospēlēja. Šmatam bija labs ātrums, arī labi nomānīja, visu izdarīja labi. Bet Aleksandrs, šeit savējam trāpa. Rāmetam ar ripu, Locānam atvainojos, Jākapsons trāpa ar ripu neveiksmīgi. Cerams pa cimdu, nevis pliku roku šeit Jākapsonam. Bīstams mētiens un vēl bīstamāks atliekušā ripa, bet jau Vikingi raujas uzbrukumā pieminētais Miks Lejnieks. Atdod piespēli. Ja es izlūdzos vai pieprasīju no Mika kādu meistartiķi, tad labi tika zonā, labi atrada partneri un bija ļoti bīstams mētiens. Roberts ar to tiek galā. Bīstam iesākuši otro periodu Vikings. Treneris vai paši sevi ir sapurinājuši, paostījuši iespējams arī ožamo spirtu. Šeit Paukštelo, Ogres rezultatīvākais spēlētājs ar 11 punktiem, neatrod partneri, viņu tur apēd 2 spēlētāji laukuma stūrī. Vikings dodas uz priekšu, numur 40, tiek garām 2 spēlētājiem. Bet vārtos ir Roberts Mukāns, par ko mēs uztraucamies. Viņš ir kā mūris, viņš ir nepārlaužams. Šeit lieliska, gandrīz lieliska. Locānam un Stālo izgājienu. Šeit lieliska Paukštelo! Un kāds, atvainojos, Krekšķītis jau no šīs bļaušanas. Kādu piespēli Locāns iedeva Paukštelo ātrumā. Neviena zonā nav, tomēr neizdodas gūt vārtus. Bet kāpēc neizdodas gūt vārtus? Jo ar skaistu tvērienu Aleksandrs Bēļikovs atvaira. Tādā gribētos teikt Masaļs, ka viņa praima laikā kustība Lavena aiziet uz augšu, lai visi redz, ka ripa ir notverta un komanda var būt mierīga. Šeit 100 reizes pieminētais 16 numurs savā ātrumā un garajās kājās sapinās šoreiz pats, bet ripa paliek. Izspēlos zilās šķēliens. Bloķēts Komkomam arī par roku. Jau 2 spēlētāji dabūjuši par roku. Cerams, tas kādā situācijā neietekmēs mētiena kvalitāti. Šeit bīstams uzbrukums, bīstams mētiens. Katrs uzbrukums tagad jau mums otrajā periodā ļoti bīstams. Komandas rāda ļoti kvalitīvu un interesantu hokeju. Visām pozīcijām mēģina mest. Šeit Smelters krīt vidus zonā. 16 numurs jau pieminētais, ļoti ražīgs šis spēlētājs. Garš un arī spēcīgs noslauka Smelteru. Vēl pagaidām nav mums vēl viens vairākums. Atceramies, pirmajā periodā bija viens vairākums Vikingiem. Šeit bloķēts mētiens. Un kārtējais moments, kamēr izlasīsim, ko mums raksta YouTube čatiņā. Atgādināšu, lūdzu, komentējam, rakstam, sakam, ko domājam un prasam jautājumus. Šeit piespēle uz priekšu. Neilāns nesapratās ar pārinieku. Bet bija sarežģīta situācija tur uz maiņu, lai neiekristu labāk nospēlēt tā prātīgi. Un Smelters neprecīzi piespēle zilo un ripa aizsardzības zonā. Komentētāja kungs, kurš jums līdz šim ir bijis moments šo sezonu, kas visvairāk iekritis prātā? Paldies par jautājumu, Sonāte. Hallažu aktīvs smēšers skatītājs. Padomāsim, kas mums ir bijis par momentu. Tagad uz sitienu, ja godīgi, nekas nenāk prātā, bet droši vien pati pirmā spēle, kad arī bija gods piedalīties ar partneri Reini komentēšanā. Tas bija tāds arī satraukuma pilns mirklis ar Reini Kārli Rutki. Mans kolēģis gan jau arī skatās šo spēli. Un tas sākums, ka mēs arī, klubs ir jauns, mēs komentētā arī esam jauni, mācāmies pirmā pieredze, tā ir mums. Neskaitot, protams, dušas un maijā skatoties Latvijas nacionālo izlasi. Kāds bīstams metiens. Bet es teiktu, ka pirmā spēle, jo tā, protams, bija īpaša un ar satraukumu, pilnām emocijām skatījies, ko sagaidīt no visas sezonas. Un
Oi, nu šeit, jā, piekrītu tiesnesim. Grūdienis mugurā izteiks, bet Ripa ir vārtos! Noraidījums nebūs nepieciešams, jo ātrajā pretuzbrukumā aizskrien Ogre. Šmats ar partneri Vilhoviku, Šmats Vilhovikam un Ripu triec vārtos. Rezultāts 3-2. Tomēr neļaus spēlēt pirmajā vairākumā Ogrei šodien, jo bija aizturētais sods, bet priekš kam vairākumu, ja var iemest aizturētā soda laikā. Lielisks moments, arī dzirdam, fani ir atdzīvojušies. Fani bija izbadējušies no vārtiem, jo spēlē regulāri tika gūt 1, maksimums 2 vārti pēdējās, kādās 5 spēlēs šeit. Ļoti neveiksmīgi nospēlējuši Mats. Raida Ripu ārpus laukuma bez nekādās pretestības. Es teiktu, vai tās nav 2 minūtes. Ok. Tad ir viss kārtībā, bet jā, skaists pretuzbrukums padevās, 3-2 Ogre vadībā. Jā, ko es minēju, ka Ogres fani un paši spēlētāji ļoti bija izbadējušies pēc goliem, jo bija problemātiski gūt šos vārtus, bet kā jau minēju, ar GM aprunājās. Treniņos var just, ka ir iekšā džekiem, bet bija neveiksmīgāks nogrieznis šeit. Neveiksmīgi atlicis Ripa, mēģina tur bakstīt Vilhoviks, 3. vārtu autors. Bet Aleksandrs labi piefiksē Ripu. Atvainojos tiešām. Sen neatceros, kad būtu tā bļāvis un emociju pilnu gammu šajā spēlē, pusspēlē aizvadīta, gan arī ļoti aizraujoši hokejs. Ceru, ka jums arī patīk, cienījamie skatītāji. Ieteiktu arī jums izbaudīt. Labi, es nezinu, vai es varu tā reklamēt, bet labāk nekomentēšu, bet man arī tā kaut kas garšīgs ir. Ogres Smashers merch. Bet par to kādreiz pastāstīs vai noreklamēs sociālos tīklos, gan jau kā GMs, ģenerāla menedžeris Roberts Mukāns. Atgriežamies pie hokeja. Neveiksmīgi iespēle uz priekšu. Aleksandram būs jāfiksē Ripa, jo Locāns jau pie vārtiem. Nē, viltīgi nospēlē, tā interesanti. It kā parasti svilptu, bet entuziastos atļauj ilgāk spēlēt. Vārtsargam ar Ripu piespiestu iespēlētu atpakaļ šeit. Ļoti negaidīts pēkšņs metiens, 63. numurs. Lejnieks Miks, pieminēja. Es lēnām jūtu, ka esmu pamodinājis to puķi, kurš dusa, bet ir lēnām pamodies un sāk vest savu komandu pretī rezultatīviem punktiem, vārtiem, piespēlēm un beigās arī var būt uzvaras, kā es to lai zinu. Šeit arī bīstams, viņam metiens bija no Aisaga, Roberts ar pūlēm, to atvērja. Šeit pārāk veiksmīgi nospēlēt 9. numurs Ogrei, Skopāns Uģis. Neliels bardaks pēc 3. vārtiem. Haos nesanāk nevienai no otrai komandai nokontrolēt Ripu. Ugunsgrēks ir nodzēs, Bērziņš ar Ripu, atspēlēs atpakaļ. Vēsu galvu jānomainās un jāuzsāk jauns uzbrukums. Skatīsimies, vai Ogrei pirmo reizi spēlē izdosies izrauties uz vadību ar 2 vārtu vadību. Šeit pieminētais mūsu džokers 16 numurs, kurš nav zināms, kas tas spēlētāji, jo sastāvā šodien nav un 16. numuru Vikingiem. Bet jā, daudz sanāk izcelt šo spēlētāju. Augumā Rožens daudz iespējas un labs ātrums šim spēlētājiem. Uz priekšu dodas Vikings. Ieslido zonām, ļoti izteikti atvēzējās, šķēla pa vārtiem, ļoti neprecīzs metiens. Šeit mēģināja Komkos padot partnerim, tas izdodas, Neilāds! Abruņots beigās, abruņots gribēja mest, lai dot Komkovam uz otro. Kas to lai zina, bet jā, beigās abruņoja šo ļoti aktīvo un veiklo spēlētāju Mārtiņu Neilandu. Šeit labi atrod partneri, 41. Tas mums ir kāds ārzemnieks, Andrij Veršetskī. Interesanti. Būs jāpapēta no kura gala šis spēlētājs Vikings sastāvā. Jā, paslēja piespēle, bet tomēr tur bija zona fiksēta, tomēr pārāk lēni. Tika padota piespēlēja pārāk ātri. Andrij ieslidoja zonā. Iemetiens neitrālajā zonā, nospēlētas 7,5 minūtes. 3-2 Ogrei vadībā, rezultīvs hokejs mums te šodien.
Liepiņš ripu, piespēla gar bortu, neprecīzi šeit Vilhoviks svaigām kājām. Uzvaris mēģinās dot piespēlu uz vārtu priekšu, tur sagūstīts tika partneris. Aizsargi nolasīja šo situāciju, kad nosēkos visticamāk piespēle vārtu priekšā šeit. Labi, atkal Vilhoviks, labi saspēlēt. Mētiens, neredzējuši matu, visticamāk vārtu priekšā. Citādāk visticamāk būtu sekojusi piespēle, uzbrukums turpinās Bītē. Šmatam uz zilo, vai būs metiens? Ir metiens, bet gaužām neprecīzs. Rāmets komandas kapteinis, balsts ar ripu, pametot tālāk laukuma stūrī. Rāmets turpina, meklēs partnerus, visticamāk sakos piespēlu uz zilo. Nē, apmēni mani, Vilhoviks vārt laukuma stūrī. Paklupina. Tiesneši iespējams nefiksē šo pārkāpumu, vai arī tas tika traftēts. Es domu sapratā. Bet nav 2 minūtes. Vilhoviks turpina uzbrukumu. Jā, Bītem vārtu priekšā saņēma piespēli, bet neizdevās veiksmīgs metiens Ogrei. Labs, ilgstošāks uzbrukums Ogrei. Kādu laiku bija iespieduši Vikingi. Ogres komandu aizsardzības zonā. Tad Ogre atbildēja arī ar ilgstošāku kvalitīvu uzbrukumu. Bija pāris bīstami momenti. Vikings tagad rādīs, ko viņi spēja. Šeit labi, Locāns stājās priekšā metienam no zilās. Tas tika bloķēts. Piespēle uz lilu, atkal neveiksmīgs. Šeit labi. Numur 63 lejnieks nodzēsa Ogrei uzbrukumu. Tā. Sveiki, pēc pieteikuma Vikingiem numuru 16 ir Tomas Petersons. Ok, liels paldies par šo komentāru. Tas man noderēs, jo tiešām nāks pieminēt bieži šo spēlētāju. Tad es nezinu, ko man GMs te ir sagatavojis pa materiāliem. Iespējams, tad viņš vēl nebija pieteikuma. Pieteikums, tas ir, kur ir visi spēlētāji. Sapratu, jā. Bet, jā, labi. Paldies. Paldies par informāciju. Tomas Petersons atcerēšos, jo, jā. Ļoti ražants spēlētājs ar ļoti daudz momentiem. Droši rakstām vēl čatiņā kaut kādus komentārus, kur kaut kur pielabojiet mani. Jā, ko es vēl gribēju pieminēt, kad es gatavojos šim duelim un papētīju sastāvus, tad Vikingiem sastāvā vēl ir spēlētājs Atis Blinds. Es kā florbola spēlētājs šo spēlētāju diezgan labi zinu. Tāda ļoti liela pamata vērtība ilgus gadus bija Latvijas florbolam. Virslīgas sastāvdaļa neatņemam arī Latvijas izlasē neskaitāmas spēles, bet viņš šodien, diemžēl, nav atbraucis uz Ogri. Būtu interesanti paskatīties, kā florbolistam visu dzīvi spēlētājiem, kurš spēlējis florbolu, padotos hokejs, bet pēc statistikas spriežot ļoti labi padodas, jo bija 2. vai 3. rezultatīvākais komandā. Spēle nedaudz nomierinājusies, uzbrukumā dodas Vikings. Mierīgāk un piesardzīgāk spēlē šķiet komandas. Bīstams metiens Roberts reaģēja, bet Ripe lidoja garām vārtiem, nenācās iesaistīties. Šeit Tomas Petersons, numur 16. Labs metiens, un šeit lieliska iespēja. Neilands ātrajā, Smelters pazaudē arī, atvainojos, un te ar augumu pārsvaru apbruņoja Neilandu. Neilands pazaudēja ātrumu, un tad jau viņu tur nospieda. Šeit piespēle vārtu priekšā, neviena tur nav. Komkovs nepaspēja vēl ieņemt posteni. Labs. Neilandam ļoti daudz bīstami uzbrukumi. Šeit! Atvēzējās, labi, ka netrāpīja Komkovs pa savējo Vilhoviku, tad tur būtu nepatīkams bloķēts savējā metiens. Un pēdējā minūte mums ir 2. periodā. Tomas Petersons atkal labi atstāja. Kāds metiens, pēc tam uz lāpstiņas nolec Ripa, bet tur Komkovs šķiet izglāba šo situāciju un neļāva gūt vārtus, jo Ripa bija uz nulles lāpstiņas, vārti bija tukši, bet vārtus neizdodas gūt, jo vārtu priekšā ugunsdzēsējs Mārijs Komkovs, numur 33. Nepamanīju, kas notika tur ātrajā uzbrukumā, kad Neilands devās ar partneri uzbrukumā, pēkšņi izkrita. Ja šim spēlētājiem vai vienkārši izkrita, vai grūti spriest, jo blakus neviens neatradās, tā netika izsista. Sākumā šķita, ka saplīsa, bet laikam vienkārši neveiksmīgs moments.
Vēl nedaudz vairāk kā 30 sekundes jāspēlē Šmats numur 4 ar ātrumu tiek zonā, bet tomēr laukuma stūrī tiek apbruņots. Pēdējo iespējams uzbrukumu uzsāks Vikingi. Tā iespēja uz priekšu arī ļoti ražants spēlētājs, 97 upenieks Edgars. Nesanāk nekas bīstams Vikingiem. Šeit piespēles priekšu arī neizdodas Ogrei, bet varbūt Apzaks. Nē, numur 18. Izskatās, ka beigsies mums otrais periods bez metieniem. Arī ļoti, ļoti aktīvs spēles turpinājums. Pirmais periods bija lielisks, otrais iesākās mums lieliski. Tad otrais periodā otra puse jau tāda mierīgāka. Komandas domā jau par rezultātu un pašu spēles rezultātu, kā tur noslēgsies. Paldies! Maza pauzīte, tiekamies trešajā periodā. Kamēr pārtraukums, pastāstīšu nedaudz par mums. Mūsu Instagram un Facebook profilos ieraudzīs labākos spēļu foto, dažādu EHL komandu veidoto saturu un stāstus par to, kāpēc viņi izvēlējušies EHL. TikTokā mazliet nenopietnāks saturs. Tagad esmu pilnīgi teļukā, ko? YouTube mums ir 2 kanāli. Spēļu video tiešraižu kanāls, kurus skaties pašlaik, bet brīvā brīdī piesako arī Olibet EHL kanālam, kur atradīs katru mēnešu top 10 momentus un mūsu jaunāko eksperimentu Off-Ice podcastu. Olibet entuziastu hokeja līga. Esam atpakaļ Ogres ledus hallē. Turpinās trešais periods. Uzreiz, tāpat kā otrajā periodā, uzreiz bīstam iesāk periodu Vikings komanda, kā iesāka pirmo viena gola deficītā, tā arī iesākas trešais. Uzreiz ir jāmetās uz priekšu, kā to arī viņi veiksmīgi dara. Un jāgūst vārti, lai izlīdzinātu rezultātu un cīnītos par svarīgajiem punktiem. Kā Vikingam, tā Ogres smēšeriem ļoti izšķirīgi šie punkti var būt. Tāpēc skatīsimies, ko komandas mums piedāvās trešajā periodā. Šeit šķēliens labi pieliek Miks Lēnieks slāpstiņu, bet neizdodas veiksmīgi pielabot šo metienu. Un, Rīpa pamet laukumu, vēl viens iemetiens pie Roberta Mukāna sargātajiem vārtiem. Robis ļoti labi iegājis vārtos. Spēlē un vārtos arī. Un labi strādā, dzēš ugunsgrēkus ļoti. Vikingi ļoti tā dažādi spēlē. Nav tā, ka vienkārši ieslidot tur metiens un viss skaisti mēģina nostāties. Labi izspēlē, maina malas un Robertam ļoti daudz jākustās vārtos. Šeit atkal mainās spēle. Šeit aiz vārtiem augumā ražanais Šmats neutralizē spēlētāju. Bet ļoti bīstami dziļi iesēdušies Ogres. Šmats varbūt jāmet ripā ārā. Tas neizdodas. Smags perioda sākums Ogrei. Miks Lēnieks ar ripu. Padod 94. Liepiņš Emīls. Atkal aiz vārtiem meklē partnerus. Tur liela burzma vārtu priekšā. Iesēdušies Ogres spēlētāja aizsardzības zonā. Un Ripa pamet laukumu. Šeit izdodas apzakt. Numur 4 Šmats. Labs metiens, bet lieliskis ir vārtos Aleksandrs. Ja es esmu uzteicis Robertu Mukānu šodien vairākas reizes, tad Aleksandrs arī ir pelnījis uzslavas. Daudz labus metiens ir notvēris. Arī šeit Markusa izgājiens bija ļoti bīstams, meta pa vārtu augšējo daļu un šķiet ar plecu. Notvēra šo acit un tad notvēra šo metienu. Tā kā Aleksandram arī visu cieņu iegājis labi spēlē, lai gan šo sezonu aizvadījis tikai 3 spēles. Karjerā aizvadījis 30. Uģis Skopans iemetienā zaudē. Uz priekšu dodas Vikingi. Šeit labi uzņemts ātrums, beigās 2-1. Labi nospēlē
87. numurs Bērziņš Matīs Dāvis. Nolasies šo situāciju, protams, pārsvarā tiek dota piespēle tādā situācijā, kad izskrien 2-1, bet, jā, citreiz varbūt arī jāuzmet. Jā, redzams, kad aizsargs ir nostājies un redz, kas sakos tālāk, bet bīstams moments katrā ziņā. Šeit Bērziņš spēlētājs, kurš nodzēs šo ugunsgrēku, pārtvēra piespēle arī uzsāks uzbrukumu. Tad nelielas, jā, viss kārtībā, 24. numurs Jakobsons pamana Paukštēlo. Paukštēlo šodien neierastī varbūt nav tik redzams kā ierasts, bet noteikti vēl izšķirošajos mirkļos viņš būs tas, kas varētu komandu aizvest līdz uzvarei. Komandas rezultatīvākais spēlētājs jau, kā minēja, ar 11 punktiem. Tā kā punktu ražu noteikti pats vēlas spēlētājs papildināt. Šeit notur ripu zonā, uzreiz metiens, bet kājās. Bīstami šeit pretuzbrukums, 3-2, Ripa Kuliņoš šeit labi iedodas piespēle. Jākapsons 24. numurs bloķē to, bet uzbrukums turpinās. Miks Lēnieks ar sarkaniem cimdiem, viņš tā kā Šveicā, zinat, ja spēlētājs rezultatīvākies, viņam ir parasti uguņojuši ķiverīti. Šeit, kamēr vauļoju iespējām, Miks Lēnieks. Dāmas un kungi, pieminēju šos... Nē, es atvainojos. Tas šķiet ir, tas nav Miks Lēnieks, bet Spruls Jānis, 62. Nedaudz grūti saredzēt numuru, vai arī Ričards Ozoliņš. 3 varianti man ir 82. numurs, 63. un 62. Tūlīt viņš aizslidos un apstiprināšu tā. Jā, 82, atvainojos, ka sajaucu 2 reizes. Ričards Ozoliņš ar sarkanajiem cimdiem izceļās un ļoti labi ar nērto nūjas pusi. Sidnejā Krosbija stilā, gūst vārtus, Robertam Mukānu pārspēja tuvojās stūrī ar nērto, pārmet pāri plecam un izlīdzina rezultātu 3-3. Bet jā, ko es minēju ar tiem sarkaniem cimdiem, atgādināja, kad atmiņā uzreiz Šveices līga, kad rezultatīvākajiem komandas spēlētājiem tajā mirklī ir citādāka ķivere nekā komandas biedriem, respektīvi pārējiem ir balts, tad būtu viņa sarkana, ugunīga. Lai tad visi skatītāji var pievērst papildus uzmanību šim spēlētājiem. Turpinās spēle, 3-3, lieliski rezultatīva mums spēle šodien ir. Un izskatās, ka ir palaidu garām, kad Ogre ir dabūjusi 2. Jeb noraidījumu ir dabūjis Jākapsons, 24. numurs. Un, jā, uzreiz pēc vārtu gūma ir nopelnītas 2 minūtes. Un redzēsim, ko Vikingi iespējas šajā spēlē. Lieliski saspēlēs jau visu spēli Vikingi, un ja vairākums ir, tad vēl bīstamāk ir šie spēlētāji. Ļoti labi saprotas, var redzēt, ka treniņos atstrādātas kustības mainās pozīcijām, saspēlēs pa perimetru un var arī iemest visādos veidos, kā arī redzējām. Ričards Ozoliņš ar nērto spēju pārspēt vārtsargu. Šeit spēle tiek apturēta, pieslido tiesnesis. Pieslido tiesnesis pie pretinieku trenera, jeb Vikingiem. Un mums būs papildlaiks. Pirmo reizi piedzīvošu šādu satraucošu mirkli. Būs mums vairākums. Papildlaiks un Vikingiem vairākums. Atvainojos. Un jā, būs interesanti pavērot, kā turpināsies šis duelis. 3-3, tātad komandas jau ir iegūšas maz punktu. Skatīsimies, kura komanda tad iegūs ekstra punktu, kas ir sarežģīti šajā situācijā, ka Vikingam ir vairākums un formāts ir 4-3 šeit uzreiz. Jau pirmajās sekundēs ļoti bīstams metiens 8. numuram Edgaram. Turpinās vairākums Vikingiem. Nu, lieliski iespēja viņiem pielikt punktu šai spēlē. 4-3 formāts un ļoti labi patīkās saspēlējuši šie spēlētāji. Jūt viens otru, labs chemistrijs. Piespēle uz zilo. Atpakaļ uz labo. Meklēs partneri atkal uz zilo. Lēnām saspēlē, saprot, ka nekur nav jāskrien. Šeit meklēs diagonāli. Nepārāk precīzi, nav uzreiz metiens. Bet Ogre neskrien virsū, saprot, ka nevar zaudēt pozīciju, lai neatbrīvojas kāds spēlētājs. Šeit atspēle uz zilo. Sako šķēliens, kas par šķēlienu. Atvēzējās tā, ka nezinu.
bet uzbrukums turpinās ripa aiz vārtiem. Netiek pie tās Rāmats. Turpina saspēlēties Vikings komanda Stančiks numur 8. Piespēle gar malu, daudz brīvas vietas un tie ir vārti. Ļoti precīzs metiens. Roberts bija nostājies un joprojām stāv tādā pati pozīcijā. Viss bija nosakts, izņemot to mazo kvadrātiņu, kas ir starp ķiveri un plecu. Un bija laiks notēmēt un sagatavot šo metienu un ļoti precīzi arī trāpa. Skaists metiens. Ļoti labi pēdējie 2 vārti. Nu, jāsaka, tad arī trešos vārtus guva principā jau pamatlaika izskaņā. Izglāba komandu no zaudējuma, izlīdzināja rezultātu 3-3 un nu jau pusminūti spēlēja vairākumā papildu laikā 4-3 formātā. Visu arī papildu laiku saspēlējās komanda. Un beigās tas rezultāts ar vārtu gūmu. Ilgi tika iespiesta Ogre zonā. Nu, diemžēl, jā. Ogre turpina zaudējumu sēriju, bet ļoti patika, kā spēlēja Vikingi. Pelnīta uzvara arī viņiem. Izcēlās arī Miks Lejnieks, Ozoliņš, Ričards. Lieliski saspēlējusi komanda. Patika, kā spēlēja uzbrukuma zonā, kontrolēti saspēlējās. Var redzēt, ka treniņos ieguldīts daudz laiks. Labākais spēlētājs Ogres komandām numur 4 Šmats un Ozoliņš 82. Ričards Ozoliņš Vikings komandā. Ar šo arī spēle ir noslēgusies, bet pirms vēl atslēdzamies, paklausamies. Ogre turpina atbalstīt komandu. Smags mirklis ir komandai, bet noteikti viņi spēs tikt pāri šai bedrei, izrāpsies no tās. Nu jau vismaz daudz vārti tika gūti, 3 paseli un bija ļoti baudāma spēle. Paldies, ka klausījāties un skatījāties. Nākamā spēle Ogrei 4. februārī Volvo ledus hallē. Vikingiem nākamā spēle 8. februārī. Tā kā sekojam līdzi, turpinam baudīt hokeju. Maza piebildīta vēl, ka nākamajā spēlē 4. februārī Robertam Mukānam, komandas dibinātājiem, vārdsargiem, GM-am būs dzimšanas diena. Tāpēc noteikti viņš kaut ko īpašu būs sagatavojis. Ja ne fizisku, tad kaut ko acīm baudām. Paldies, ka skatījāties. Visu labu!